Par migrācijas politiku Eiropas Savienībā jāsaka, diskutē, strādā pie šī jaunā regulējuma jau vairākus gadus vēl pirms šī Hamas terorakta, bet nu, kā jūs teiktu, vai tas, kas tam visam ir sekojis, demonstrācija viņa Eiropas lielajās pilsētās, naida viņi, galu galā terorakts Briselē, vai tas ietekmēs to, kāds galu galā būs šis rezultāts, šis iznākums, jo tam jau patiesībā kur katru brīdi jābūt? Es nedomāju, ka tas ietekmēs, tāpēc, ka tur ir ļoti skaidra ideoloģiska attieksme starp kristīgiem demokrātiem un konservatīvajiem un zaļajiem un sociālistiem. Tāpēc, ka visos jautājumos, kur ir jāizsver, kā virzīties uz priekšu, kādu lēmumu pieņemt, nevar atrast kopsaucēju. Von der Leyen savā State of the Union runā ļoti skaidri pateica, ka nevis nelegālie cilvēku pārvadātāji, bet gan Eiropas Savienība noteiks, ko mēs ielaidīsim un ko mēs neielaidīsim. Protams, kad no sociālistu puses viņi saņēma ļoti asu kritiku. Latvijai šie jautājumi ir ārkārtīgi svarīgi, jo mums ir jāvienojās, es domāju, Eiropas Savienības līmenī, tāpēc, ka Latvija ir robežu valsts. Un mēs zinām, ka mūsu uz austrumiem ir divas diktatūras, kur visādas lietas var notikt, tā skaitā arī, kā jau reiz vēsturē vairāk kārt ir bijis, arī pamatīgi dumpji. Un gal galā ir jautājums ne tikai par tiem cilvēkiem, kas vēl ienāks Eiropas Savienībā, bet kas šeit jau ir nokļuvuši un arī ar tiem šobrīd dalībvalsts domā, ko darīt, vai arī jūs redzat? Es domāju, ka mums jāsaprot to, ka tas, ko pašlaik Eiropas Savienība padome ar parlamentu nav pabeigusi, tas ir tas projekts, ko Eiropas komisija radīja 2015. Gadā, kad ienāca tas lielais vilnis pār vidusjūrai. Un mēs joprojām ar to auklējamies. Un situācija attīstās tik ātri, ka tikko tās pozīcijas ir pieņemtas parlamentām, kas ir nepieņemam pozīcijas. Andra Kalnieta mazliet jau minēja, ka mēs palikām mazākumā, teiksim, labēja centriskie spēki, un tā pozīcija ir nepieņemama pilnīgi. Un padomes puse arī ļoti grūti vasarā bija zināms progresa iekšliet padome, bet tas nav pabeigts. Un tagad šie notikumi, kas izriet no Izraēlas un Gazas, šī kara situācijas, tad es gribētu teikt, ka ir pilnīgi cita situācija. Un skaidrs, ka tas dokuments, kas tika sagatavots, manuprāt, ir novesojis, viņš nepieņemams. Mēs negribētu, lai tagad piespiestu visās 27 valstīs, tai skaitā Latvijā, lai būtu kopienas kvotu sadales principā, lai arī mums būtu islāma valsts karogi, piemēram, demonstrācijas un tamlīdzīgi. Tas nav tas, ko mēs gribam. Bet tas uzstādījums ir bijis pieņemt līdz Eiroparlamenta vēlēšanām. Mēs zinām, ka tās ir pēc pusgada. Jūs sakat, tas ir pilnīgi esošais. Vienkārši saprotiet, parlaments ir principā jau manā skatījumā ir bezatbildīgs, jo tur ir priekšvēlēšana situācija pieņemt nopietnas likumdošanas šinī brīdī vest sarunas ar padomi par daudziem jautājumiem. Tā skaitā par šo, no vienkārši tur ir populisms par un jums ir jāpaskatās arī, kas tad ir vēlētāji šīm kreisā flanga partijām. Tie lielākoties arī nāk no šiem pirmās paaudzes bieži vien arī islamticīgajiem. Un tas, protams, viņiem sarežģīja saprātīgi pieeja imigrācijas jautājumiem, jo tieši kā mēs skatāmies uz saviem vēlētājiem, tā viņi skatās uz saviem. Bet tad jūs redzat, ka tiks pieņemts, nepieņemts? Eiropas komisijai jāpaņem šis projekts atpakaļ, būtu ideālā variantā, un to darīt jaunai komisijai ar jaunās situācijas apzināšanu. Jo šo veco, manuprāt, uz tās bāzes, kas ir pašlaik radīta, nav iespējams ātrā tempā pabeigt kā likumdošana. Bet uz to iet? Joprojām, protams. Nu, mēģinās. Sarunas laik mēģinām. Nu, vienlaikus padomē jāpabeidz savu pozīciju, un tad būs sarunas ar parlamentu sarunvedējiem. Nu, vienlaikus mēs redzam, kā dalībvalstis pašas, tas notika Vācijā, tagad arī Francijā, mēģina individuālā līmenī risināt jautājumu ar tiem cilvēkiem, kas jau atrodas Eiropas Savienībā un atrodas bez legālā pamata un gana ilgi. Vai jūs redzat, ka tās ieceras, kas ir šiem parlamentiem un šo valstu valdībām, ka viņas ir praktiski īstenojamas, zinot šo cilvēku daudzumu, to, cik neapzināti viņi ir? Es biju vēsties Francijā. Tātad 97. 2000 kāds tur gads, ja? Un jau tad viena no lielajām problēmām bija lielā nelegālo imigrantu masa Francijā. Un lai kāds tur mēģināja pieņemt procedūras un mērs, tas nedarbojās, tāpēc, ka ir pietiekami attīstīts tīkls, lai šos nelegālos imigrantus dabūtu iekšā valstī, jo viņi ir lēts un beztiesīgs darbspēks.
Šeit ir jautājums, vai var dabūt ārā, kas ir es Vācija neticu, ir deklarējusi, ka vēlas to darīt, bet Es domāju, ka Vācija to nespēs darīt un tas, ko mums vajadzētu panākt, to, ka šo mums šo kvotu sistēmu neuzspiež katrai dalībvalstī. Tās, kuras ir ielaidušas šo grūto situāciju savā zemēs daļ savas imigrācijas politikas, tā skaitā visas atbalsta sistēmas, kas tika radītas, tāpēc jau visi grib braukt uz Vāciju vai dažām Jā. Citām rietumu valstīm Eiropā. Un ka nevajag to uzspiest vismaz tik tālu un mēģināt tikt galā viņiem pašiem. Lai viņiem veicās, bet nedrīkst to darīt, lai mums būtu līdzīga situācija. Es atceros, man bija kādreiz ar Eiropas zaļo līderi Kēler bija Vācu zaļā partijas, kura teica, ka jums jārada katrā savas kopienas daži tūkstoši cilvēku no līdzīgas, teiksim, reliģiskās lietas, un tajā tie citi arī gribēs pie jums braukt. Tad nav tā, ka viņi negribēs palikt visi aizbraukt uz Vāciju, bet paliks arī Latvijā. Paldies par šiem ieteikumiem.